noteikti būvniecība, daudzdzīvokļu māja kopā ar biroja telpām pirmie trīs stāvi, tālāk 13 stāvu dzīvoja mēka. Mājas sastāv būvējās no betona konstrukcijas, betona stabiem. Mūsu darbs ir mūrēt ārsienas, iekšienas par betona konstrukcijām. Ārsienām un iekšienām izmantojam aira blokus, attiecīgi izolēties ārsienām ekoterm bloku, kas ir tieši domāts labai siltumizolācijai. Tālāk izmantojam blokus iekšienā, kas ir paredzēti tieši atdalot dzīvokli no dzīvokļa, lai veidotu skaņas izolāciju. Ir izveidots airoks, kam ir izvērts speciāls iekšienu akustiskais bloks, kas tiek mūrēts divās kārtās. Pirmā kārta viens bloks, otrā kārtā nāk lata pildīts, trešā kārtā otra kārta bloks. Gāzetons ir ļoti labs, varētu teikt, materiāls un visādā ziņā. Ir kā izvēle materiālam ir ļoti labi, ja, kad ir tieši izolēties sārsienām, iekšienām, skaņas izolācijai. Siltumizolācijām mēs tā tālāk, kā mūsu kā strādniekiem, kā būvfirmai, teiksim, mēs novēcam mūrēšanas darbiem, mums ļoti ērti viņu strādāt, bet ka ir ļoti patīkama viņu strādāt. Viegls bloks, ērti zāģēšana, piegriešana, aerokam, teiksim, kā aeroku pārstāvjiem, viņam ir, viņš piegādā arī uz īri speciāli agregāti elektriski par roku griešanai, kas ir ļoti patīkami, kas citiem blokiem nemaz tā nav piedāvāt, ka ir precīzi nātra sagriešana. Līmēšana notiek uz līmes, nav lielas kvantumi jaus, teiksim, kā ir citam blokam vajadzīgs. Pats galvenais ir, kad ir, materiāls ir piemērots, ja? un izdomās katram darba procesam, iekšanai viens, tās ne otrs. Ja mūrnieks izdara savu darbu precīzi, tad arī kvalitāte ļoti labi. Aeroku blokiem un aeroku piestrādājis pie tehnoloģijām, kas ir ļoti labi. Viņam ir paredzēts viss sistēmas, kā siena nobeigt, kā nāk šo iesāk, kā savienot ārsienu ar iekšienu. Tehnoloģija ir izdomāta, jo var vienmēr pareizi un ļoti labi sasaistīties betonu ar vieglu betonu. Ja? Citam blokam tas tā, nu neesmu redzējis, tā tehnoloģijas izstrādāts process, kā ir aerokam izstrādāt. Aeroks ir pats kā viegls materiāls. Ļoti viegls, gaisīgs, ērts strādāt, tas ir viens, otrs ir arī nerada lieku slodzi uz būvkonstrukcijām.